Par to, kā rīkosies X stundā, Daugavpils iedzīvotāji viedokļi dalās. Kāds uzskata, ka kara nebūs, kādam ir pagrabs, bet kāds paļausies uz citiem. Es paļaujos, ka darbdevējs man dos kādu rīkojumu un instrukcijas, kā rīkoties. Bet ja tas nosiek ārpus darba laikā, īsti nezinu. Man ir pagrabs laukos, tā, bet pārējās tā pilsētā. Grūtīgi padomā, kaut kur slēpties vai visas kādā kāpņu topā vai kur, nezinu. Ja būs karsts, tad visiem būs slikti. Es domāju, ka kara nebūs. Pagrabā skriesim. Laikam tā. Domāju, ja sāks skanēt sirēnas, būs kādi norādījumi, kur jādodas, kā tur jānokļūst, kur ir bunkuri. Pašvaldībās saka, domē pieejam esot bukleti, kuros skaidrots, kā rīkoties krīzes situācijā. Ja X stunda notiktu tagad, pārsvarā paļaušanās uz armiju un ir izstrādāts konkrēts rīcības plāns. Ja nu notiek tā X stunda un ir nepieciešama šī cilvēku evakuācija, izmantojot atkāpšanās ceļus, tad faktiski visas darbības pašvaldība saskaņos ar nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, ja, kuri tad arī norādīs šos te potenciāli pareizos maršrutus un ceļus. Talkā nāks arī, protams, pašvaldības policija, kura tātad pašiem te skaļruņiem izziņos, ja tātad turpmāko rīcību. Atbilstoši Daugavpils sadarbības teritorijas civilās aizsardzības plānam, iedzīvotāji tiks evakuēti ar pilsētas sabiedrisko transportu. Ja runā par patvertnēm, tad šobrīd tās otrajā lielākajā valsts pilsētā ir apzinātas, taču reāli izmantojums vēl nav. Daugavpilī ir 34 padomju laikos būvēti bunkuri, taču tie visi ir praktiski avārijas stāvoklī. Intervija ar pašvaldības pārstāvi notiek pie viena no šādiem bunkuriem, kurš ir neizmantojams. Sagatavots saraksts ar pāri pār 700 objektiem, ja kuri varētu būt izmantojami īslaicīgai patveršanai iedzīvotāji. Tās tie ir pagrabi, tās ir vecās bumbu patvertnes, citas būves.